Uzņēmums ir piedalījies ļoti daudzās un plašās apmācībās, gan par inovācijām, gan par IT instrumentiem, gan par produktivitāti. Tas bija galvenais uzsvars, kāpēc mēs vispār ir izvēlējāmies piedalīties šajā gan konkursā, gan arī vispār veidot apmācību programmas un mācīt darbiniekus. Kopumā piedalījās vairāk nekā 400 darbinieki, nu 40%, bet jāsaka tā, ka mēs jau pirms tam piedalījāmies vēl 2014. Gada projektā, un tad mums mācījās pilnīgi jebkurš divas reizes. Tas ir arī varbūt tas galvenais iemesls, kāpēc mēs izvēlējāmies mācīt darbiniekus, jo parasti investē vadītājos un speciālistos. Mēs sapratām to, ka ja neinvestēsim arī tajos, kas ir tiešā darba darītāji, un viņi ir arī jāpaņem te pašā vienā laivā, lai viņi saprot, par ko iet runa, kas ir produktivitāte, kā to veicināt. Visas apmācības bija uzņēmumā. Mēs ļoti priecājamies, ka izveidojās ļoti praktiska apmācība programma, ne tikai teorija. Ir jāsaprot to, ka ražošanas darbinieki jau nav nemaz raduši tik daudz mācīties un sēdēt telpās, bet tas mijās ļoti labi ar gan teoriju, gan ar praktiskiem uzdevumiem. Tiešām bija iekārtām un praktiski darot brīvajā laikā viņi nāca uz uzņēmumu un mācījās. Tāda pilināšana un prasmes jau nenostabilizējās ar vienreiz dzirdot klasē vai vienreiz darot. Un lielākais iegūms tiešām ir produktivitātes paaugstināšana, būtiski mums uzlabojās ražošanas apjoma, ražošanas plūsma. Lielākais iegūms pašiem darbiniekiem ir tas, ka viņi saprata, ka mēs komandā esam lielāks spēks nekā katrs individuāli. Mans ieteikums noteikti ir tas, ka jāsaprot, ka tās metodes, varbūt tās, ko mēs mācījāmies pirms gadiem 5, pirms gadiem 3, būtībā jau šobrīd ir novecojuši. Tātad mums ir jāatrod tik inovatīva un tik elastīga apmācība veidi, forma, un darbinieki ir jāmāca un jāmāca.